Tikmēr jau minējām, krājām, kurpā pārvārtiem, burkumā, vēlreiz jaunāk, burkumā, aizvārtiem spēlē. Un te jau vajadzētu mums tos vārtus, kad arī ziemēt! Pat gaisu! Tas par vārtiem negaidītiem. 4-5. Kādā skūstu tas bija? Man četras zīminājās, kā arī vajadzētu būt. Vēl tiesnieši labi padomā, vai skaitīt vai ne, jo izbrūstīt vārti, pirms vai pēc tam. Skatāmies šeit vēlreiz uz, bet pa vārtiem ar nērto nūju pusi un tā vienkārši ielido. Tiešāk šajā nozīmē ielido arī par īpas vārtos. Minājam.